Labdien, labdien, Lampa! Mēs esam Svedbankas ilgspējas skatuvē, un šobrīd mēs runāsim, kāpēc Latvijai ir vajadzīgi atbildīgi turisti, kuri veicina ilgspējīgu ceļošanu. Un man sauc Olga Kazaka, es esmu komunikācijas eksperte, Olsen & Partners partnere, un šodien man ir pievienojušies iespējams Latvijā izcilākie un kompetentāki turisma nozares eksperti, Aldis Kušķis, ceļojuma dizaineris, ētiskas ceļošanas koncepta virzītājs un praktizētājs, un Ēriks Liņebērziņš, turisma pētnieks, Latvijas turisma aģentu un operatora asociācijas valdes priekšsēdētājs, uzņēmējs un docents augstskolā turībā. Kolēģi, laikam, lai mēs tā iesāktu iedziļināties šajā tēmā, būtu diezgan loģiski saprast un definēt, kas vispār ir ilgspēja turismā, kādas varbūt ir tās pazīmes un kā jūs redzat šobrīd aktuālākās tendences, varbūt arī kaut kāds izaicinājums? Es saprotu, ka man jāsāk. Mēs varētu īstenībā šo sarunu noslēgt apmēram 3 minūšu laikā. Izstāstīt, kas ir ilgspējīgs turisms, iedot 3 priekšlikumus katram no mums šīs ar ceļojumiem, un lieta būtu darīt, jo, ja tā iedziļinās te definīcijā, kas ir ilgspējīgs turisms, viss ir ļoti vienkārši. Tāpat kā ir ilgspēja darīt tā, lai kādam pēc mums vēl kaut kas paliek pāri. Bet turismā ar ilgspēju ir mazliet sarežģītāk, jo nepilns 100 gadu laikā mēs turismu no kaut kā skaista, par ko mēs sapņojam, par ko mēs ļoti priecājamies, esam nonākuši līdz diskusijai par to, ko ar to visu darīt. Jo turisti ir tik daudz, cik ir, cipariski 1,5 miljardi cilvēku katru gadu ceļo, un mēs būtībā izmantojam citu cilvēku resursu ceļojot. Katra vieta, kur mēs atrodamies, nu, šeit Latvijā katrs zemes kvadrātmetrs vai kvadrātkilometrs būtībā ir tāds mūsu kopīgs īpašums. Un tajā mirklī, kad mēs šo piedāvājam turistam, tad ja to turistu paliek pa daudz, tad mums sākās problēmas. Un kopsavilkumā pirmajam teikumam, tad ilgspējīgs turisms ir stāsts par to, kā mēs to varam izdarīt tā, lai mums kā turistiem būtu patīkami un savukārt tie cilvēki, pie kuriem mēs aizbraucam, lai viņiem ātri nerastos riebums no turistiem. Aldi? Jā, pilnībā. Man atkal tuvākās stundas laikā visu laiku būs jāpiekrīt Ērikam. Ir daži mums punkti, kurus varbūt tās mums izdosies atrast, kur klopi uztaisīt, bet principā mēs piekrītam viens otram. Te tāda ticīgo auditorija, kā jau tas Lampā pienākās, te tā neticīgo nav. Principā man neviens klients ceļotājs nav pajautājis ilgspējīgu ceļojumu. Ar to es gribu teikt, ka cilvēku galvās ilgspējīgu ceļojumu vai turismus nepastāv, vienkārši neeksistē. Viņš ir profesionāļu sarunās, viņš ir investoros, viņš ir bankām, bet ilgspējīgs turisms mums kā ceļotājiem galvās vienkārši nepastāv. Cilvēki jautā pēc vēlos slow food, slow travel tipa ceļojumu. Es vēlos autentiskas pieredzes. Es vēlos, lai man būtu tas ceļojums jēgpilns. Nu, piemēram, es kolekcionēju mākslu, vakar bija Lampā par to diskusija, man uzreiz ceļojumam ir pavisam cita jēga. Es vēlos saprast Māoru dzīves uzskatu un viņa konfliktu ar eiropiešiem, kur eiropiešiem pieder zeme, bet Māori pieder zemei. Un tas ir konflikts. Un kā to saprast un kā to vispār ielikt savā galvā? Vai pieņemt vai nepieņemt. Un ja šādi te jautājumi nāk, un es pieļauju, ka jūsu vidū ir cilvēki, kuri visticamāk uz Itāliju ceļojot, labprāt izvēlās mazas Itāļiem piedarošas lauku viesnīciņas, nevis Hiltonus, Sheratonus un visu pārējo. Tie ir tie mazie solīši, kurus jau mēs esam izdarījuši tā sauktās ilgspējas virzienā, bet tās viss ir tādas pasīva attieksme. Tad, kad mūsu attieksme kļūtu apzināta, mēs sāktu saprast un domāt par
trīs lietām, kuras mēs visticamāk pieminēsim tuvākās stundas laikā, tad būtu paiet nākošais solis. Un trešais solis ir tad, kad mēs esam apzināti un aktīvi savā izpratnē par tēmu, kas ir atbildīga un ilgspējīga ceļošana, tad mēs sākam kaut ko mainīt gan sevī, gan savos ceļojuma biedros, gan arī pozitīvi ietekmēt situāciju, gala mērķi, uz kuriem mēs aizbraucam. Ne tikai nepadarīt sliktāku to vietu, bet varbūt palīdzēt kaut ko tur uzlabot. Un tad ko? Stundas diskusija. Jūs minējāt ļoti svarīgu lietu. Cilvēki nav pieprasījuši jums to ilgspējīgu ceļošanu. Kaut kas mūsos nav tā kā vajag, vai varbūt piedāvājums nav? Kā jūs vispār redzat, varbūt Latvijas, varbūt Baltijas tirgu? Cik mēs esam gatavi varbūt šādam jau tāds nākamās, varbūt nākamā pakāpes līmenim? Tas ir valodas jautājums. Tas ir vienkārši valodas jautājums. Neviens no mums ikdienā dzīvē nerunā ilgtspējīgas attīstības stratēģijas valodā. Vai vajag? Dievs nedod. Dievs nedod. Nu, nekas sliktāks nevar būt kā seminārā konferencē klausīties Sustainable Development Goals valodu, kura ir vēl traģiskāka nekā Eiropas birokrātijas valoda. Tas ir kaut kas nebaudāms. Un tāpēc mums vienkārši ir jāizmirst lietot vārdus ilgtspēja. Jo cilvēki vēlas ceļot ilgtspējīgi, nezinot, ka tā ir ilgtspēja. Tā, ļoti svarīgi. Nevēlties minēju, ka es esmu komunikācijas eksperte. Un tad mēs te esam nonākuši ļoti līdz manam lauciņam. Mums vajag izdomāt īstos vārdus. Ko mums teikt? Kā mums to iepakot? Kā mums to pozicionēt? Kā? Vai to vispār vajag pieminēt? Vai vienkārši iekļaujam to piedāvājumos, nesakot klientiem? Es bišķīt pareflektējot uz Aldu teikto par to jēdzienisko pusi. Man liekas, ka tajā mūsu diskusijas pieteikumā ir puse no atbildes. Jo ilgtspēja pēc būtības ir tāds makro līmeņa uzstādījums. Un tas izaicinājums sākās tai mirklī, kad mums trūkst praktisku veidu, kā izskaidrot, kā tā ilgtspēja īstenojās reālā mūsu darbībā, mūsu lēmumu pieņemšanas procesā, kur mēs ceļojam, kā mēs ceļojam, mūsu rīcībās, ko mēs daram galamērķī, paliekot arī mazajās viesnīcās, ja vien tā nav maza viesnīca daudzdzīvokļu mājas trešajā stāvā, kas arī ir laba tēma par mazo un autentisko. Un es piekrītu, ka tai komunikācijā, ja mēs spējam pateikt, ka ilgtspēja ir liela cepura, un tad nāk rīcības, koncentrējamies uz tām konkrētām lietām, ko mēs varam darīt tagad un tūlīt. Un ideālā variantā, nu, ja ir kāds, kas palīdz saprast, kā mēs varam rīkoties. Un tiešām ļoti bieži mēs neapzināti jau gribētu rīkoties ilgtspējīgi, bet mēs nesaprotam, kā līdz galam novest to līdz tādam konkrētam apzinātam lēmumam. Šajā gadījumā es gribētu pieminēt vienu rīku, kas jau tiek piedāvāts. Aldi, jums ir projekts pirms lido iestādi koku. Un manuprāt, tuliņ es jums arī palūkšu par to vairāk pastāstīt. Manuprāt, tas ir arī tāds diezgan būtisks jautājums, jo mēs šobrīd runājam par tādu inovācijas ieiešanu mūsu ikdienā. Nu, tādu varbūt lielāku apzinātību, iekļaušanu, iekļaujot vēl vienu parametru, ka jā, man ir svarīgi ne tikai skaisti paskatīties, atpūsties, atgūties, bet arī ilgspējīgi rīkoties, ilgspējīgi atpūsties. Pēc teorijas, Rodžers inovācijas difūzijas teorijas, ja 16% sabiedrības ir sākuši izmantot šo inovāciju savā ikdienā, tad mēs varam teikt, ka jā, ir jau sācies tas process, tad tas pāries arī citā sabiedrībā. Varbūt korelējot, cik es saprotu, vienu gadu eksistē šīs projekts, kādi ir tie secinājumi, cik mēs esam tuvu vai tālu līdz tiem 16%, un vai vispār šī inovācija tādā apzinātības līmenī ies, vai arī mēs vienkārši tos rīkus mēģināsim vispār citādi pasniegt? Pirms lidot iestādi koku un tika radīts atvērās vairākā gada atpakaļ. Tas ir Ziedot LV projekts, kura būtība ir, ka katrs no mums, katrs iedzīvotājs pilsonis, mazais uzņēmums,
var brīvprātīgi kompensēt savu oglekļa nospiedumu. Vai tas ir par lidošanu, vai tas ir par viesnīcām, vai vienalga kā savādāk, vai kaut vai par savām elektrības vai siltuma izmaksām, tas nu katram kurš. Bet principā, sakarā ar to, ka iniciatīva ir nākusi no turisma industrijas, tad šī projekta doma ir iesākumā orientēties uz lidojumu laikā radīto emisiju kompensēšanu. Ir bijusi vienmēr diskusija ar zaļajiem draugiem par tēmu, ka tas viss nav viennozīmīgi, kad emisijas tiek radītas tagad un šeit, bet iestādot koku, viņas tiek kompensētas 50 gadu laikā, tas nav pareizi. Es visu saprotu, nu, es saprotu vienas lidojumas pret 50 gadiem, man ar matemātiku viss ir kārtībā, bet ko tad darīt? Bet tas nav viennozīmīgi. Ir viennozīmīgi, ka mums arī kā industrijai ir jāspēj atrast veidus, kā mēs samazinam CO2 pēdas lielumu, un tas ir iespējams. Tas ir iespējams katram no mums, nedaudz mainot savu ceļojumu, nezinu, konceptus vai stratēģiju. Ja kādreiz pieņemsim, kāds no jums brauc komandē atvaļinājumos, paliksim pie atpūtas, atvaļinājumos 3 reizes pa vienai nedēļai, tad, manuprāt, daudz pareizāk ir braukt vienreiz lidot uz 3 nedēļām. Jo tādā veidā jūs esat vienkārši nolidojuši tikai turp un atpakaļ. Ja jūs braucat, lidojat 3 reizes, attiecīgi jūs lidojat 3 reizes turp atpakaļ. Automātisks samazinājums. Principā, lai varētu kaut ko samazināt, tas ir jāuzskaita. Ceļojuma industrija un aviācijas industrija ir pirmā un praktiski vienīgā visā pasaulē, kurai ir zināms cipars. Par katru lidojumu ir zināms cipars, cik CO2 katrs no lidotājiem, katrs no pasažieriem ir iztērējis. Ir izņēmumi, kur ir ļoti grūti uzzināt. Sveicināti, sveiciens mūsu mīļotajiem Air Baltic. Air Baltic biļetēs vai viņu mājaslapā, jūs rezervējot biļetes, jūs nevarat ieraudzīt, cik liels ir CO2. Ja jūs pērkat biļeti pie mums aģentūrās, vai tas būtu tiešais galamērķis vai uz lidojumam tālākajiem galamērķiem, tad lielās biļetes, jatas biļetes apakšā ir rakstīts sumārais CO2. Tātad uzskaita ir, daži slēpjas vai nespēja viņu sniegt. Air Baltics ir viens no tiem, kuri muld par zaļo lietu, bet diemžēl jau vairāk kā 3 gadus stāsta mums, cik tas ir sarežģīti, iedot to precīzo CO2 ciparu. Es atvainojos, es aizķēros sev ļoti mīļā un asā jautājumā. Jebkurā gadījumā samazinam, uzskaitam un to, kas nav vēl samazināts, jo mēs nevaram iztikt bez CO2 pēdas, tāda mums ir katram, to mēs varam kompensēt. To mēs varam kompensēt, un šobrīd Latvijā, Igaunijā tāda nav, Lietuvā tāda nav, Centrāla Austruma Eiropā tāda projekta nav, kur klasiskā ziedojuma platformā, un Ziedot LV ir Latvijas visusticamākā un augstākās reputācijas platforma, ir iespējams katrai personai vai mazam uzņēmumam ziedot līdzekļus, pa kuriem tiek stādīti koki ar Rīgas mežu, šobrīd ar Rīgas mežu kontrakta palīdzību, jo tomēr tā ir municipalitātei piederošs uzņēmums un lielāka garantija nekā vienkārši Jāņa Pētera uzņēmumam. Tātad Rīgas meži pēc kontrakta iestāda kokus vietā, kur pirms tam koki nav bijuši. Tas nav izcirtuma vietā, jo tas ir šodien Latvijā pēc likuma nepieciešams, bet stāda kokus jaunā vietā, un pēc tam šo jaunaudzi kop 50 gadus. Tas ir tas aprēķins, kādā veidā tiek kompensēts Latvijā CO2. Pirmais šāds projekts, kuru inicinējusi, ir turisma industrija. Kādi ir jūsu pirmie secinājumi par attieksmi no ceļotāju puses? Secinājumi ir uz sejas. 17,5 tūkstoši eiro ir šādā veidā kompensēti. Tas ir ļoti ātri jārēķina, bet tas ir ļoti daudz simti tonnas. Ir redzams, ka ir vismaz 2 duči, privāti personas un mazi uzņēmumi, kuri to dara regulāri. Vai nu vienreiz gadā, es personīgi un mans uzņēmums to dara vienreiz gadā. Es redzu kolēģus, komplimenti Latvijas Tours, kuri to dara vai nu katru mēnesi vai pēc katra komandējuma, savus lidojumus.
un es redzu dažus savus klientus un dažus nepazīstamus cilvēkus, kuru vārdi atkārtojas ziedojumos. Tas nozīmē, ka dažiem tas ir kļuvis par normu un par pieradumu. Daži duči, Latvijas pilsoņi, mums ir iespēja darīt vairāk. Bet papildinot to sākotnējo jautājumu, cik tālu mēs esam līdz 16%, lai notiktu paradumu maiņa, Lidos Rīga apkalpoto pasažieru skaits 2023. Gadā ir 6,4 miljoni. Tas ir tik daudz, cik aizlidoja, atlidoja. No tiem, nu, ja mēs norēķinām, nu, kaut vai sāktu tikai ar pašu saimniecību, ar mums pašiem, nu, tad tur vajadzētu jo vismaz būt pār 10 miljoniem. Mums Latvijā nav brīvu platību, kur iestādīt tik daudz kokus. Jo Air Baltica aprēķins kādreiz bija, viņi bija runājuši ar Latvijas mežiem par tēmu, var būt visu to, ko mēs nolidojam, jūs varētu sastādīt kompensēt. Ups! Nu, vienkārši nav platības tādas. Tā kā šī vienkārši ir visvienkāršākā, vistuvākā un visuzticamākā metode stādīt kokus šeit Latvijā. Principā CO2 kompensācija mehānismu schēmas visā pasaulē, obligātajām vai brīvprātīgajām, ir ļoti sarežģīts bizness, kurā mēs netaisamies iet. Mēs vēlamies radīt šo mazo tradīciju pieredumu. Kad cilvēks aizdomājas, viņš piefiksē, cik viņš nolido, viņš piefiksē tonnas, viņš saprot, ka naudas izteiksmē tas ir babels 50 eiro. Šausmu lielā nauda, un varbūt kāds no viņiem kompensē. Ja, jo, ja mēs tiekam līdz kompensēšanai kā domai, kā labam nolūkam, tas ir tiešām mazs pirmais solis, jo tā turisma nozaras kopējais lielais izaicinājums ir, ka mēs faktiski no tā sākuma, kas vispār ir ceļošana, kāpēc mēs ceļojam, ieraudzīt citas kultūras, satikt cilvēkus, gūt pieredzējumu, nepilns 100 gadu laikā esam tikuši līdz tam, Ryanair pārdot par 29,99, braucam. Kur? Ir tāda pilsēta kaut kur, vienalga, braucam. Mums ir mainījies paradums un vispār uztvere, kas ir ceļošana. Un šobrīd mēs būtībā cīnamies ar sekām, un šis te projekts iestāde pirms Lido ir tāds viens no reāliem mēģinājumiem, ko darīt ar sekām. Man liekas, tas nākamais solis ir reālas rīcības, kas ir uz nākotni. Šis ir atvainošanās planētai par to, ka mēs tiešām ceļojam iespējams vairāk nekā mums vajadzētu, lai piedod visu ceļojumu nozari, kurā šai brīdī ieliek man dislike sociālajos tīklos iespējams, bet tā ir tā realitāte. Viena no pasaules turisma lielākajām nelaimēm, kas ir radusies pēdējo 40 gadu laikā, ir lēta mobilitāte. Mēs visi priecājamies šeit klātesošie, visi priecājas, ka mēs varam aizlidot kaut kur uz Eiropu, tur pa detiem piesauktajiem 10, 30, 50 vai kaut vai 100 eiro. Tā ir liela nelaime daudzām kultūrām, daudzām pilsētām, kur lēta mobilitāte ir novedusi pie tā, ka Barcelona, Venēcija un daudzas citas, sevišķi vidusjūras pilsētas un valstis, cīnās pret turismiem. Viņas cīnās pret mums, jo mēs lētas mobilitātes dzīti uz turieni ieradamies bez jēgas un bez sajēgas. Par to, ko jūs pieminējāt, par to mērķi, kāpēc mēs lidojam kaut kur, kāpēc mēs vispār ceļojam. Es gribētu šobrīd tā parunāt ar jums par tādu izaicinājumu, ko es diezgan izteikti saskatu šajā ilgspējas ceļošanas tēmā. Un man liekas, ka tad, kad mēs runājam par ilgspēju, mēs nereti runājam par kaut kādu sevis ierobežošanu. Nu, nebrauc ar luksus auto vai nelido ar to lidmašīnu, bet brauc ar velo, kājām, neizvēlies tur zviedru galdu, kur tev pēc tam izmetīs pusi no tiem ēdieniem. Un paņem kaut ko tādu pieticīgāku. Un tad, kad mēs atpūšamies, mēs nereti domājam, ka no tagad es beidzot sevi lutināšu, es atpūtīšos un es sevi neierobežošu. Vai šis nav kaut kāds, vai šī pretruna nebremzē taisnīs šo te apzinātības ieviešanu dzīvē? Vai jūs varbūt redzat, kā mēs varam patiesībā to pamainīt? Ka jā, mēs varbūt varam sevi nemokot,
būt ilgspējīgi? Vai tas vispār ir iespējams? Bet es domāju, ka es teiktu, ka mēs varam viegli iet pretējā virzienā. Mēs varam izvēlēties tad, kad mēs dodamies ceļojumos, atļauties ēst kvalitatīvu pārtiku, palikt 3 dienas ilgāk galamērķī, nekā sākumā mēs bijām plānojuši, palikt vietējā viesumājā pie vietējiem saimniekiem, pavadīt ar viņiem laiku, sajust vietu, kur mēs esam nokļuvuši, atgriezties pie turisma pirmsākumiem, saprast, kur es esmu, kāpēc es esmu un kas ir šai vietai raksturīgs. Vienu dienu doties izbraucienā ar divriteni pa apkārtējiem ciemiem, iet pārgājienos, būt pilsētā bez mašīnas, iet garajās distanču pārgājienos no vienas vietas uz otru vietu, ir ārkārtīgi daudz reizēm pirmšķietami primitīvi risinājumi, kā esot uz vietas ceļojumā, mēs būtībā dodam lielāku labumu. Nu, arī skatoties no tādas ekonomiskās perspektīvas, ja mums viesnīcas istabā katru dienu iebrauc viens viesis, mūsu izmaksas palielinās saistībā ar to, ka mums tā istaba ir jāsagatavo nākamajam viesim. Un līdzīgu principu mēs varam piemērot arī, nu, kad mēs esam uz vietas. Jo mēs ilgāk esam vienā vietā, jo gluži vienkārši nu, tas sagatavošanas procesa izmaksas iet uz leju. Un tā ir visvienkāršākais veids, kā mēs to varam sasniegt. Plus tas, ko Alda sākumā minēja, no 3 nedēļu nogaļu ceļojumiem, pārvācamies uz vienu pieklājīgu ceļojumu, kur mēs tiešām bagātinam sevi, izglītojamies un dodam labumu tai vietai. To var ļoti vienkārši izdarīt. Aldi, jūsu viedoklis vai ilgspējīga ceļošana nav tāds oksimorons? Nevajag liekt sev jebkuru prieku. Bet kā ir ar to? Nu, ja es gribu tajā luksus viesnīcā... Nu, bet luksus viesnīca ir ļoti laba viesnīca, kur ir ļoti augsta varbūtība, ka būs vairāk padomājusi. Piemēram, mēs tur mazās detaļiņas. Mēs visi esam piefiksējuši, iebraucam viesnīcā. Vansistabā mūs sagaida, kas, es atvainojos, es dzīvoju, neteikšu vārdā, bet Cēsīs labākajā viesnīcā, kur vansistabā ir ļoti liela pudele plasmasas ar ziepēm. Un mazas pudelītes ar šampūns, kondicionieris un kas nu tur vēl ne. Mazās pudelītes. Riktīgā luksusa viesnīcā jūs nekad vairs neieraudzīsiet mazās pudelītes. Tas būs, piemēram, šeit pat Cēsīs, visticamāk kaut kur pie Cēsīm var uztaisīt keramikas kosmētiskās nu, priekš, ziepēm tādu konteineri. Un viņš stāvēs smuki, viņš būs šeit veidots, un tas nebūs vienreizēji lietojama plastmasa, kas ir nu, šodien ilgspējas visās mācību grāmatās kā pilnīgs nē. Tātad luksus principā jau ir vairāk tas, kurš iet uz to ilgspējas pusi, kur luksus, nu, luksus nelietosim šo vārdu, jo vienkārši tā sev ļauties jebko, visu, ko vien tu vēlies. Eriks saka, ļaujies garām pastaigām. Tu vēlies īsas pastaigas, ļaujies īsām pastaigām. Tu vēlies gulēt, da guli. Bet tas nenozīmē rīt all-inclusive bufetē. Nu, tam nav automātiski to jānozīmē. Un līdz ar to, ja mēs tā pretnostatam nu, viss, ko mēs vēlamies, vai viss, ko mēs vēlamies atļauties, tajā visā, ko mēs vēlamies atļauties, kāds var sagatavot ilgtspējīgu vai atbildīgu turisma piedāvājumu. Ja pats cilvēks to nav spējīgs, vai viņam tas galvā kaut kā neliekās, tad priekš tam ir profesionāļi. Gan tie profesionāļi, kas strādā Latvijas turisma aģentūrās, vai kaut vai tie paši profesionāļi, kuri dzīvo un strādā ārzemēs, ja jūs vienkārši neizmantojat Latvijas profesionāļu pakalpojumus. Bet man liekas, ka var ceļot atbildīgi arī ārpus luksus segmenta, pavisam vienkāršā veidā. Un tas jautājums, ko mēs varam uzdot tai brīdī, kad mēs izvēlamies savu ceļojumu vietu, nu, pamēģināt saprast, kas ir tas, kam es atdošu savu naudu. Vai tas ir
liela globāla ķēde ar nezināmas izcelsmes kapitālu, pamatkapitālā, vai tas ir nesaprotams uzņēmējs, kurš kādā vietā ir sācis biznesu, neliekās nezinis par saviem darbiniekiem, viņu labbūtību, viņu nodokļu nomaksu un tā tālāk. Vai arī tas ir vienkārša viesumāja, ko vietējie saimnieki uztur. Un tas nav luksus. Un vienkāršā viesumājā, nu, tiem saimniekiem, ja mēs labi gribam, mums ir labs tīkls, kurā viņi darbojās. Nu, tas ir tāds nozars kopējs uzdevums viņiem pastāstīt, ka mazo šampūniņu vietā ir alternatīvas. Ka tas laiks ir beidzies, ka mazais šampūniņš nenozīmē augstu pakalpojumu kvalitāti. Brokastīs viņiem nav jāklāj bufete. Ir entie risinājumi, kā iepriekš vai uz vietas esot, mēs varam piedāvāt atbilstīgu pakalpojumu. Bet klienti to sapratīs, jo viņš pateiks, bet tur citā tajā viesnīcā ir tas lielais galds, un man ir mazie bērni, kuri nekad nezin, ko viņi ēdīs, un man tā ir ērtāk, un es jau nebraukšu. Tas ir jautājums katram uzņēmējam saņemties un uzņemties atbildību. Mēs prasām atbildību no turista. Bet vai uzņēmējs ir gatavs uzņemties savu atbildību? Jā, kaut ko iespējams upurējot un zaudējot kādu klientu, kurš teiks, es pie tevis vairāk nepalikšu, jo tev tur nav A, B vai C kaut. Nu redz, tad man šķiet, ka mēs nonākam tādā interesantā punktā, ka no vienas puses cilvēki nenāk apzināti pēc ilgspējas ar tādu pieprasījumu, bet tomēr, nu, laikam, kamēr nav nosaukts, tas neeksistē. Un kaut kādā veidā, ja mēs pieprasam, lai tā pieņēmošā puse uzņemtos to atbildību, nu tad laikam tas arī kaut kādā veidā atkal jāpiedāvā, jānoformulē, ka tas ir tāds mūsu statement, ka tas ir tāds mūsu pozicionējums. Ko jūs par to domājat? Nu tad tomēr varbūt ir vērts uz tos pie... Nu, vai tā ir vispār varbūt tāda konkurences priekšrocība, jūsuprāt? Vai par to ir gatavi maksāt? Tika minēta 16%. Teikšu, tieši. 16% bija minēta citā sakarā, bet 16% ir tie pasaules iedzīvotāji, kuri starptautiski ceļo. 16. 84% starptautisku ceļojumus neveic. Līdz ar to jautājums, kā mēs vispār, kā pasaule, var uzskatīt, ka mēs lidosim mazāk, mēs tērēsim mazāk, ja 84% vispār vēl nav sākuši ceļot. Bet nu, mums tā kā jāpadomā par tiem saviem 16%. Un tajos 16% vieni ļoti liela daļa, vislielākā daļa, nav datu, bet principā izvēlas masu turismu, all inclusive, beach kurortus un tam līdzīgas lietas. Tas ir liels procents. Tas ir vairāk kā 60% naudas izteiksmē un varbūt arī cilvēku izteiksmē. Bet pāri paliek vēl 40%, kuri ir ceļotāji, kuri, protams, ir arī turisti, bet nu, kuru ceļojušanas vai turisma paradumi ir daudz mums šeit saprotamāk un pieņemamāk, un viņiem arī tās vēlmes ir daudz interesantākas. Kā saukt, vai saukt to par atbildīgu turismu, vai saukt par ilgspējīgu turismu, manuprāt, nav principiāls nozīmes. Ja ir katrs savu klientu ir atradis, tad mans klients neprasa man, vai tas ir ilgspējīgi. Viņš zin, ka es esmu skatījies uz šo jautājumu un iespēja robežās, neviens te nav radikāls, bet iespēja robežās, es esmu atlasījis tādu piedāvājumu, kur nav kreņķa, kur tiešām cilvēkiem maksā godīgas algas, kur pamata principi tiek ievēroti. Nu labi, par to mazo pudelīti mēs varam aizmirst dažreiz. Kaut kādā mērā tur ir stāsts par tādu vietas, valsts, pilsētas, novada, nu, visu iedzīvotāju kolektīvu vienošanos. Ja mēs paskatāmies uz šī brīža vienu no, nu, tādiem vissmagākajiem piemēriem, kas ir Barcelona, 80. Gadu beigas, pirms 92. Gada olimpiskajām spēlēm, Barcelonas iedzīvotāju kopējais noskaņojums ir, mēs gribam
ekonomisku izrāvienu. Mēs redzam potenciālu konferenču centros, olimpiskās spēlēs, turismā, atpūtā, viss. Un tajā mirklī ir jautājums, vai vieta kopā ar vietējiem iedzīvotājiem, nevalstisko sektoru, pašvaldību spēj procesu vadīt. Barcelona ir nevadāma attīstības procesa rezultāts, ar ko šobrīd tāpat pašvaldība, no labi citi cilvēki fiziski pie varas, atzīst, mēs īsti nezinām, ko darīt ar īstermiņu dzīvokļiem, mēs nezinām, ko darīt ar turistu pūļiem. Nu, tā kā mums tas maksās tik daudz, ka nu, situācija ir ļoti sarežģīta. Un turisma galamērķiem, es domāju, arī tie, kuri strādā ar all inclusive vietām, nu, tas ir bijis lēmums ekonomiski pamatots, kas iespējams arī lielai daļai tur strādājošai ir bijusi iespēja izrauties nu, un tikt pie adekvātiem ienākumiem. Jautājums, kas notiek pēc tam? Vai mēs spējam sociāli atbildīgi īstenot uzņēmējdarbību, vai mēs ļaujamies tam milzīgajam masu turismu pieprasījumam, zem kura mēs salūstam nu, tādas naudas un turistu skaita dēļ, un nu, tad labums ir kam? Nu, vieta tiek būtībā degradēta, strādājošie reizēm ir neapmierināti, viņu tiesības tiek pārkāptas, un nu, mēs sēžam cēsīs potenciāli ilgtspējīgā turisma galamērķi un sakam, ajajai, kā jūs nemācējāt novadīt turisma attīstības procesu. Draugi, kas ir šeit cēsīs, ja jums ir kādi jautājumi, jūs droši varat celt rokas, un mēs arī jums dosim iespēju uzdot jautājumu vai nokomentēt, varbūt. Droši man ir palīgi, kas, lūdzu, palīgi, lūdzu, šeit mums ir mikrofona, lūdzu. Re, kur šeit? Pirmajā rindā. Mikrofons, re, kur nāk arī mikrofons. Burtiski vienu sekundi mums ir, kā jau parasti lampā. Jā, lūdzu. Man dzird? Jā. Pirmais, jau, ko es gribēju komentēt, ir, ka visas attiecības ir vismaz no divām pusēm. Un, ja mēs skatāmies arī uz Venēcijas piemēru, tad ģimene ar trijiem bērniem vai četriem Latvijā, ja viņiem ir Ryanairs uz Treviso pa 15.9 un viņiem patīk tā Venēcija, tad viņi atsauksies šim te piedāvājumam. Un tas, ko es gribēju pajautāt ir, diskusijai, ir tieši par Latviju. Kādam jābūt tam Latvijas piedāvājuma standartam ilgtspējībā, lai mēs tad šo turisma attīstību vadītu gudri, lai mums nebūtu tā, ka visi atklāja Latvijas labumu un Ryanairs sāk tikai operēt šeit vai kaut kā citādāk. Bet kāds ir jūs tas par turismu piedāvājumu pieprasījumu tā īstā attiecība, lai mums būtu vairāk turisti, jo arī tas pats arī par tām abām attiecībām ir, jā, Barcelonā ir trīs uzņēmumi man zināmi, un viņi ļoti labi pelna no šī overturismu. Un jā, protams, ir neapmierināti katalonieši, ir neapmierināti vietējie vispārējais, bet ir tomēr liela plusa turismam un arī ilgtspējīgam turismam. Un gan jau arī Barcelonā ir kaut kas autentisks, bet doma tāda, kā Latvijā šo te turismu palielināt, nepazaudējot šo te ilgtspējību un nepazaudējot autentiskumu. Latvijai nav vajadzīgi vairāk turisti, bet viņiem ir jāpaliek uz ilgāku laiku Latvijā. Kāpēc nav vajadzīgi vairāk? Šī te paša iemesla dēļ uz vienu dienu viens turists peļņā iedod vienu vienību. Ja viņš paliek trīs dienas, viņš neiedod trīs vienības, viņš iedod piecas vienības. Jo izmaksas, apkalpojot vienu turistu, ir mazākas, ja viņš paliek ilgāku laiku. Tas pirmkārt, tas no izmaksu viedokļa. Otrkārt, no slodze uz infrastruktūru. Attiecīgi, pats par sevi saprotams, ka viens turists ir labāka slodze nekā trīs turisti. Un kopējais rezultāts, mēs iegūstam cilvēkus, latvietis pēc savas būtības, un tas ir pētījums, kas tika veikts pirms tika apstiprināta senos laikos kampaņa Best Enjoyed Slowly. Latvietis pēc būtības neatbalsta vienas nakts sakarus. Tad naturāla pētījuma zinātnisks rezultāts.
mēs atveramies tad, kad pie mums kāds nāk uz ilgāku laiku. Mums ir vajadzīga nakts vai divas, lai mūsu viesmīlības potenciāls izpaustos un uzplauktu. Ar vienu nakti nekas te nesanāks. Ar latviešiem labs seks sanāk ilgtermiņā attiecībās. Vai mēs tikko neizdomājām absolūti ģeniālo kampaņu turismu popularizēšanai? Te kampaņai pat ir atslēgas vārds jau radīts. Te saucās Apceļo Latviju 2+2. Skaidrs, ka mums Rīga ir un paliek ļoti nopietnas turismu magnēts. Un nu, mēs negribam apbežot Rīgu, bet mēs gribam, lai no katra, kas ir bijis Rīgā, pavadījis tur divas naktis, vismaz nākamās divas nokļūst jebkur citur Latvijā. Jo, nu, tā kā mazliet akadēmiskāk pārfrāzējot tevis teikto, mēs šobrīd un arī nākamajos 5-10 gados mēs vienkārši nevaram atļauties kļūt par masu turismu galamērķi. Jo pirmkārt, mūsu infrastruktūra to nevar izturēt un mums nav darba spēka, lai mēs varētu to atļauties. Un šajā situācijā tad nu, tāds mazais uzdevums nozarei būtībā un mums kā patērētājiem vienlaikus ir saprast un pieņemt to, ka Latvija un ceļojumi Latvijā nevar būt lēts pakalpojums. Es saprotu, ka tas ir vienmēr tāds diskutables jautājums, kāpēc ceļojums uz All Inclusive Turcijā maksā tik, cik maksā, un ceļojums Latvijā maksā iespējams tikpat vai vairāk. Diemžēl vai par laimi, mums ir 4 gada laiki, mēs esam pietiekami izlutināti, lai mēs gribētu ceļot no maija līdz septembrim, un tiem cilvēkiem, kur par laimi joprojām grib Latvijā un nodarbojās ar uzņēmējdarbību, lai mums visiem būtu to te vasarā forši, kur pavadīt laiku, nu, tas ir tas, kā viņi var nodrošināt vispār šo pakalpojumu. Skan diezgan loģiski. Ja nevaram apkalpot daudz klientu, tad mums ir jāpārdot mazākam cilvēku skaitam dārgāk. Jautājums, ko mēs kā Latvija, kā turismu galamērķis varam piedāvāt to pievienoto vērtību, to kvalitāti? Jo tad jau, ja neņemam ar kvantitāti, jāņem ar kvalitāti. Kā jūs redzat, kas ir mūsu tās spēcīgās puses? Eiropā šobrīd ir tēze par pārorganizēšanu un pārdalīšanu. Eiropā ir pietiekami daudz turistu. Spānija, Francija, Austrija, Nīderlande, daļa Vācijas saka, pietiek. Ja mēs skatāmies no nu, tāda klasiskas, absolūti vienkāršākās turismu resursu teorijas, nu, mums ir diezgan identiski resursi, kādi, piemēram, ir Zviedrijā vai Polijā vai daļā Vācijas. Jā, ir īsāka sezona, bet tas ir, es teiktu, tāds, nu, tā ambiciozi varētu teikt, ja Eiropa grib vienoties, ka spāņi nejūk prātā no virsturisma un latvieši ir laimīgi, ka var pārdot 2+2 vai 2+3 un par dārgāku cenu, tad nu, tas ir jautājums par tad vispāru Eiropas turismu politiku. Bet ar citu runājot arī par to, ka mēs kā galamērķis, un šeit jau laikam ir arī jautājums par to, kā mēs visi kā tādi nama mātes un nama tēvi, kad pie mums atbrauc cilvēki. Un es varbūt padalīšos ar savu tādu vienu iespaidu, kas man bija, kad es toreiz es ceļojumu tādu studiju vajadzībās uz Antverpeni, uz konferenci. Un tad es atbraucu, atlidoju, ieeju tajā pilsētā, kurā man bija viesnīca. Man toreiz vēl nebija Google Maps un visas tās ērtās tehnoloģijas. Man bija print map, kad es vienkārši skatījos, kur man tālāk jāiet. Un uzreiz nevarēju saorientēties, uzreiz tur pazudu tajā pilsētā. Un tad es tā stāvēju ar visu čemodānu, ar to karti rokās. Laikam pēc manas sejas varēja nolasīt, ka ne viss ir kārtībā. Un man pienāca klāt
ļoti eleganta dāma, ļoti skaistā vecumā. Un viņa man angļu valodā pajautāja, vai viņa var kaut kā palīdzēt. Es viņai teicu, jā, pilnīgi apmulsu nevaru atrast. Viņa man saorientēja, iedrošināja, ka viss būs labi. Un tad es pilnīgi nevarēju noturēties, jo es negaidīju tādu attieksmi pret sevi. Es viņai teicu, ziniet, cik tas ir brīnišķīgi un cik tas ir patīkami, ka jūs tieši tā uz mani reaģējat. Jo nu, es pilnīgi citādi tagad skatos uz jums, uz pilsētu, uz visu. Un viņa tā pateica, bet kā, es taču esmu antverpeniete. Un tajā es sajūtu tādu, ziniet, es to saucu par tādu ownership. Nu, ka es kā rīdziniece, es kā cēsiniece, es kā latviete, es uzņemos to atbildību par to, kā šeit jutās cilvēki. Un kā jums šķiet, vai mēs, kur mēs šeit esam, vai cilvēki, kad viņi atnāk pie mums, atbrauc pie mums kā ceļotāji, vai viņi sajūt to ownership tādu labā zīmē, labā ziņā? Būtu labi, bet nu, mēs tomēr esam tādas nordiskas, zemeļnieciskas dabas cilvēki. Es mēdzu katru dienu kādu stundu vai divas sportot iet strauji ar nojām pa jūras malu, un es baidu cilvēkus. Es viņus sveicinu. Un es viņiem uzsmaidu. Nu, pilnīgas bailes, nu šausmas, nu traks cilvēks. Nu, tā ir. Nu, līdz ar to tā automātiskā viesmīlība vai automātiskā vēlme palīdzēt, pakalpot, kas ir pilnīgi normāli, tā viesmīlība, nu, viesu mīlēšanas koncepts Latvijā kā komunistu ilgus gadus pārvaldītāju un okupētai teritorijai, plus vēl Lutera pamati, ir nedaudz, mēs esam tādi skarbāki tajā viesmīlības konceptā. Vienkārši, nu, tāds mūsu bāzes līmenis ir daudz skarbāks. Bet, principā, pieminēja pilnīgi precīzi, bet tas ir travel hacks. Pat šodien ar visām Google kartēm vispārējo metodi, kā ceļojot, iepazīties ar cilvēkiem un kaut ko jaunu un interesantu un uzzināt nevis to, ko saka Lonely Planet vai to, ko Kušķis ir ierakstījis leģendā. Ej klāt pie cilvēku un prasī, kur te, man te teica, ka te tuvumā ir kāds kroks? Pagaidā sanāk, ka mums, redz tās visas inovācijas un tehnoloģijas, pilnīgi kaitīgas, lai mēs tā ceļotu gan ilgspējīgi, gan baudītu to visu. Liekam nost visus gadžetus, ne tikai tad, ka mums ir detoksikācijas periods mājās, bet arī ceļojumā. Aizmirstam par Google Maps un vienkārši ejam klāt cilvēkiem prasīt. Tā ir? 50-50, jā. Es teiktu, ar tiem gadžetiem mēs varam katrs patiesībā uztaisīt labu vingrinājumu. Un no tās vietas, kur mēs esam, atvērt gadžetu un apstīties, kas nu mums atrodas 5 km radiusā, un sākt ar to, ka mēs varētu paši apskatīties, kas mums ir, kur mēs dzīvojam. Jo tas stāsts par Antverpenu būtībā ir stāsts par to, ka tai mirklī, kad mēs katrs kļūstam par tādu mikro aģentu mūsu draugiem, radiem, kas vasarā atbrauc no tuvām tālām zemēm, biznesa partneriem, kur reizēm iegriežas uz kaut kādiem pasākumiem, vai mēs esam spējīgi un gatavi viņiem vispār pārdot sevi kā vietu, vai mums ir zināšanas. Un reizēm es esmu arī no saviem radiem dzirdējis, kur dzīvo atsevišķās Latvijas vietās, es pie viņiem aizbraucu, nu, un es viņiem vaicāju kā tūris, nu, ko jūs man ieteikt šeit darīt? Un tad tāda atbilde, nu, te jau nekā nav, nu, te nekā nav, jā, nu, kā nav? Ļoti mūsu stilā, vai ne? Normāli. Kā te pie jums normāli? Jā, vai jautājums, nu, kāds ir tas tirgus tajā sestdienas rītā? Nu, normāls tirgus, nu, parasts tirgus, jā. Un tad tu tur aizi un skaties, tur ir vietējās saimniecības ar saviem ražojumiem, roku darba izstrādājumi. Tad tur ir viss, ko vien var dabūt, nu, būtībā ir tajā tirgu, bet tā ir tā prasme pārdot. Zin kā, man tas atgādina tāds jau ilgu laulību, kad jau tik sen kopā, ka viss jau tik ļoti acīm redzami un viss ir normāli un nekas tā. Un iespējams mums vajag tā pašiem iemīlēties savā zemē no jauna, kaut kādā veidā refrešot tās attiecības. Jo es atceros, man pašai arī bija līdzīga situācija atkal, kad es biju jau kā nama māte. Un es diezgan regulāri eju pa Alberta ielu, kur ir daudz turistu.
Un vienā reizē kāda dāma ar tādu izteiktu franču akcentu man pajautāja, kur ir muzejs angļu valodā. Un tā kā tā ir sakritis, ka es arī runāju franciski, es viņai pajautāju franču valodā, kuru tieši muzeju viņa meklē. Jūs nevarat iedomāties, kāda bija reakcija. Viņa vienkārši tajā brīdī, nu, tas ir kaut kas, viņa atvērās tā. Un es viņu izskaidroju, jā, ka tas ir, viņa meklē Art Nouveau muzeju. Un es viņu izstāstīju, ka jā, patiesībā tas ir brīnišķīga vieta, kur paskatīties. Un viņai ļoti tur patiks. Un viņa tur vīram teica, visi ejam ātri, mums tur noteikti jānāk. Un es tad gāju tālāk, un es padomāju, Dievs, tas man prasīja burtiski 2 minūtes. Bet visticamāk, ka šiem cilvēkiem šis brauciens būs kaut kas tāds ļoti pozitīvs. Un iespējams tiešām tas ir tāds mūsu pašiem sev. Treniņš tā nedaudz izskaust to, varbūt, tādu negatīvo attieksmi mūsu ikdienā arī attiecībā pret to, kas mums šeit ir. Kā jums šķiet, vai vispār Latvijai vajag domāt par tādu kultūru, kā mēs uzņemam tos turistus? Nezinu, vai mums vajag izstrādāt varbūt kaut kādas kampaņas arī par šādām tēmām? Cik daudz par to vajag runāt? Domāju, ka kampaņas neko nelīdzēs. Tas ir garš process, kas ir vienkārši sabiedrības attīstības process, kur mēs, kad mēs domājam, uz kurieni doties ceļojumā, mēs izvēlamies galamērķus dažādu iemeslu dēļ, kur ir vairāki iemesli, piemēram, šī te paša ētiskas ceļošanas pamatideja ir naudu virzīt uz vietām, kuras ir mazāk turīgas nekā tā, kurā tu pats dzīvo. Un no šī viedokļa Latvijai ir pietiekoši daudz vēl tie barotāji galamērķi valstis, kuras mūs varētu tā kā sūtīt savu naudu pie mums uz leju. Tāpat tās kā mums, latviešiem, daudz saprātīgāk ir sūtīt naudu. Mēs nevis jau pieminējām, kad Parisei Hiltonai un Hilton viesnīcas ķēdēji mūsu naudu vajag, bet mums nevajag viņiem viņu dot. Nevajag to naudu dot tik daudz uz Parīzi, uz New York, uz Cīrihi. Mēs varam dot naudu uz Albāniju, ja mēs par te patās par Eiropu runājam. Vai mēs varam kaut vai pat, ja tā ir Itālija, tad atkal nedomāt kategorijās Milāna, Florence, bet domāt kategorijas Sicīlija un Sicīlijas lauki. Tur zem Katānijas, ja? Tur Modika, tur Noto ielē. Tur vajag to mūsu naudu vairāk vēl nekā pat Latvijā. Un šādā veidā tas ir viens no tiem domāšanas veidiem, kā mēs domājam par galamērķiem. Bet tad mēs arī to galamērķu sarakstu, mēs sākam svītrot ārā vietas, kuras tādu vai savādāk iemeslu dēļ mums nepatīk. Vai mums ir iemesls, vai tie būtu konflikti, vai tās būtu ētiskas un morālas dabas lietas, vai tas būtu, vai šis galamērķis ir iekļaujošs galamērķis. Kā šis galamērķis, piemēram, ir iespēja, diezgan sarežģīta izšķiršanās. Afrikā ir 2 turistiski labi galamērķi cilvēkiem, kuri vēlas ieraudzīt tuvumā gorillas. Tā ir Ruanda un Uganda. Ugandā ir ļoti nepatīkama, slikta likumdošana attiecksmē pret citādām seksuālām orientācijām. Tur par daudz ko var pat nokļūt cietumā. Automātiski ir ļoti daudz cilvēki, neatkarīgi no orientācijas, kuri izsvītro ārā, jo ir skaidrs, ka šī valsts pieļauj tādu likumdošanu, kura nav man pieņemama, jo mūsu galvā tas vairs nav pieņemams. Ruanda ir šajā jautājumā viskārtībā, bet Ruanda vienojās ar Angliju par tiem imigrantu pieņemšanu. Un tas ir akal zināmai auditorijai no go. Tātad katrs piegājiens, vai mēs vēlamies aktīvi ceļot uz Ķīnu. Nu skaisti taču tur. Bet pasaulē ir tik daudz vietas, kuras neatbalsta Krievijas agresiju pret Ukrainu, ka mums ir iespējas izvēlēties neceļot uz Ķīnu. Pat blakus esošanai Mongolijai ir ciets viedoklis šajā jautājumā, un viņa atbalsta Ukrainu. Tad varbūt tās ceļojam uz Mongoliju. Un šādā veidā mēs arī kā latvieši šeit, ja mēs neesam iekļaujoši, ja mēs neesam demokrātiski un saprotami, tad mūs izsvītro. Paldies Dievam,
ir sajūta, ka mēs kā galamērķis no šī viedokļa, no šī lielā strateģiskā viedokļa, esam salīdzinoši labā situācijā. Ja atbildot uz to sākotnējo jautājumu par tām kampaņām, es domāju, ka tas nav stāsts par kampaņām, bet mēs kā laba vieta turismam būsim tad, ja mēs būsim kā laba vieta mums pašiem. Ja mums būs mazpilsētas, kurās mēs gribam dzīvot, ja mums būs Rīgas centrs, kurš mums patīk iziet uz kafēnīcu vai pavadīt brīvo laiku, ja mums būs sakopts cēsu centrs, tad un mēs šeit dzīvosim, tad gribot, negribot, tad mēs arī tam turistam būsim interesanti. Tā ziņa, tā vēsts par to, ka viena vai otra pilsēta ir forša vai patīkama un viena vai otra valsts ir interesanta, jo tur ir tradīcijas, paražas, labs apkalpošanas servis vai vēl kaut kas, tas nu, mūslaikos izplatās pietiekam ātri, lai mēs varētu to pozitīvo efektu redzēt. Ja mēs nespēsim ieraudzīt un atrast veidu, kā mēs kā valsts ar mūsu pilsētām ciemiem augam un attīstamies un kļūstam pievilcīgi sev, nu tad mēs tērēsim, varam tērēt daudz naudas turistu piesaistē bez tā tieša efekta, kas parādās, teiksim, valsts budžeta ieņēmumos no turisma. Kolēģi, varbūt ir kādi vēl jautājumi no zāles? Lūdzu, lūdzu. Šeit var runāt, jā. Es gribēju pajautāt, ja ceļo pa Eiropu, jūs daudz pieminējāt par aviāciju, bet kas būtu tas ekonomiskākais veids, kā ceļot pa Eiropu? Un otrs jautājums, vai Real Baltic šī ziņā būs tas veids, kā vidēji draudzīgi ceļot? Ekonomiskākais veids ir ceļot ar kājām vai ar divriteni? Pa Eiropu, protams. Ļoti daudz cilvēku iet no Latvijas līdz Spānijai. Ļoti daudz, nu, vairāk par diviem noteikti. Bet ja tomēr drusku ātrāk gribas, tad Rail Baltica būs viens no risinājumiem, kurš būs no ekoloģiskā un ilgspējīgā viedokļa viennozīmīgi tāds. Jautājums, kāds viņš būs ekonomiski, tad atkal ir jautājums, kā mēs attiecamies pret konkrēto naudas daudzumu. Autobus tajā dabas ķēdē, autobuss ir mazāk zaļš nekā vilciens, līdz ar to labāk ir ceļot ar vilcienu, bet vilcienam ļoti bieži ir augstāka cena nekā autobusam. Piemēram, ja mēs runājam par satiksmes autobusu. Par vidē draudzīgu risinājumu, tad kāda būtu vidē draudzīgāka tie risinājumi? Vēl ar vienu, tātad principā klasiska atbilde ir vilciens, un šo tendenci gan es pamanu, un jebkurā budžeta kategorijā, kad ir klienti, kuri jautā, vai mēs iekšējo pārvietošanos nevarētu veikt ar vilcienu. Vai tas ir iekšēji pa Vāciju, vai kaut vai man pašam pieredze, Venēcija Neapoli ir 5 stundas ātras vilciens. Nu, 5 tā kā padaudz. Bet atkal mēs sareiķinām klāt visus lidostu laikus. Es izvēlējos varbūt zaudēt vienu stundu, bet aizbraukt ar vilcienu. Un Eiropā ļoti daudz tādas versijas. Nemaz nevajag domāt slikti arī par daudzām Āzijas valstīm, vai tā būtu Šrilanka, vai tā būtu Indonēzija. Tāpat tās pārvietoties nevis ar iekšējiem lidojumiem, bet ar iekšējiem prāmjiem. Vismaz Eiropā 100% nav problēma un drošības jautājuma. Valstīs aiz Indonēzijas ir jāskatās nedaudz precīzāk, lai neiebrauktu drošības jautājumos. Bet zaļais jautājums šajā gadījumā prāms ir labāks nekā lidošana, vilciens ir labāks nekā autobus. Ērik, ir ko piebilst? Galvenais vispār ceļot. Tomēr, tas man patīk, tas man patīk. Es skatos, ka mūsu laiks iet uz beigām, un tā kā Ērik ļoti pareizi pateica sākumā, nu, mēs parunāsim, kas ir ilgspējami, pateiksim trīs lietas, trīs padomas. Es tomēr bez tiem padomiem negribētu jūs palaist uz tālākām diskusijām. Varbūt kādi būtu tie nu, ko mums vajag mainīt mūsu paradumus, jo jūs minējat arī ir, nu, tiešām, ja mēs mainam paradumus, tad tālāk tas viss arī, nu, pats jau tā sistēma sakārtosies. Varbūt kas ir tās lietas, ko vajadzētu mainīt?
mainīt. Jo es, piemēram, pati nesen uzzināju par tādu destination dupes, kad mēs izvēlamies tādu galamērķi, kas nav tā Parīze, nav tā Barcelona, bet kaut kāda nemazāk skaista vieta, bet netik populāra, netik apmeklēta. Man pilnīgs milzīgs atklājums bija, mēs burtiski nesen atgriezāmies no Madrides, kur man visi gidi teica, mēs neesam turistu galamērķis. Pie mums brauc biznesā, pie mums brauc ar citiem kaut kādiem nolūkiem, bet turisti pie mums patiesībā tik daudz nebrauc. Un tajā pašā laikā mēs izbaudījām fantastiskāku atpūtu, fantastiskāku kultūras programmu, nu, nerunājot par gastronomiju un visu pārējo. Tā kā tās izvēlēties, tu es arī sadzirdēju no jūsu jau ieteikumiem, izvēlēties tos galamērķus, varbūt, kas nav tik jau pieprasīti, bet tajā pašā laikā skaisti, ilgāk palikt, es arī sadzirdēju, kas vēl? Shoulder season, tātad mīkstās sezonas, vai tās būtu oktobrs vai aprīlis. Ja kādam īstenībā domājiet kategorijās, kāpēc es ceļoju, un tad vienkārši daļa no apzinātas ceļošanas ir ne tikai saprast, uz kurien tu ceļo, bet arī kāpēc tu ceļo. Un ja tu esi aktīvais cilvēks, tad skatoties uz laika prognozi, tev ir vajadzīgi 16-22 grādi. Virs 22-24 grādiem tāds svītdienas, kad nekāds aktīvais tur nesanāks. Attiecīgi, ja tevi šajā ceļojumā vairāk interesē varbūt māksla un kultūra, tev nav vajadzīgs pat 18 grādi. Tu principā naudas ekonomijas vai arī ilgtspējas jautājumos, jo mums ir jānoslogo mūsu gala mērķi arī ārpus tās bāzes turistu sezonas. Tā kā sezonas jautājums saistībā ar to, kāpēc mēs ceļojam. Tas nav tāds travel hack jautājums, bet man priekš manis principiālākā lieta ir, kam es atdodu naudu. Atkal, mazāk lidojam, jo tad, kad mēs lidojam, mēs naudu atdodam KLM, Lufthansai, vajag, ir runa par vietējo komūnu. Jo precīzāk mēs ceļojot naudu iedodam vietējai komūnai, kur ir vairāk, atkal piemērs, Airbnb. Ceļojot un izmantojot Airbnb, jūs naudu nebūt neatstājat pietiekošā daudzumā vietējā komunā, jo to Airbnb var gadīties, viņš pieder kādam nenosakāmam investoram, un tas vēl ir kreņķis vietējiem iedzīvotājiem, jo ir sadārdzina viņu īres izmaksas. Daudz labāks ir ārpus lielajām vietām laukos vietējais uzņēmējs, neatkarīgi no cenu līmeņa, vai tas ir vienkārši bed and breakfast, vai viesunams, vai kaut kas labāks, vai kaut kas dārgāks, vai kaut kas vēl labāks, jo tie, kas ir vēl labāki, parasta viesnīca nodarbina vienu darbinieku uz vienu istabu. Tāds pasaules average. Labās viesnīcas nodarbina 3, 4 un dažreiz pat 5 darbiniekus uz vienu istabu. Vietējos darbiniekus. Attiecīgi nauda paliek vietējā ekonomikā. Ja mēs, domājot par saviem ceļojumiem, domājam ne tikai par atpūtu, bet arī par savu naudu, kam mēs atdodam savu naudu? Ērik, burtiski 2 minūtes. Man arī ir tikai vienai minūtei. Jo, man liekas, tas risinājums, kā es to redzu un dzirdu arī no šīs dienas mūsu sarunas, ir plānošana kā alternatīva spontanitātei un spēja uzdot sev jautājumu, vai šim lēmumam ir alternatīva. Galamērķim, transporta veidam, naktsmītnei, pakalpojumam un tad viennozīmīgi liekot klāt to, ko Aldis minēja, kam aiziet šī nauda? Nu tad iesakiet, tā kā mums tomēr paliek vēl viena minūte, iesakiet katrs no jums Latvijā. Kur mums vajadzētu aizbraukt tuvākajā laikā jūsu favorīti? Mums Latvijā ir 4 novadi plus Pierīga kā turismu galamērķis. Tas ir uzreiz 5 gadiem vispār nav daudz ko domāt, ja kurš no novadiem ir pietiekami saistoši, ja tai Google kartē atver un apskatās, kas ir
kas ir apkārt. Es piekto laikam vasaru vados pēc principa, ka es katru gadu braucu uz kādu no reģioniem. Šogad mans ceļojums ir nākamajā nedēļas nogalē uz 4,5 dienām, 3 naktas nakšņojot Latvijā, ceļošu pa Zemgales pilīm un muižām. Aldi? Būšu lokāli patriotiskāks. Mana mīļā vieta ir Tūja Ķurmraks. Netālu no Tūjas ir Meke. Gan kroks, gan maza viesnīciņa pieder vietējiem latviešiem, paši saimnieko. Vēl viens punkts – pieder un saimnieko. Viesnīca Neiburgs pieder Neiburgu ģimenei, kur saimnieko Neiburgi. Nevis Jānis Pēters kaut kur no malas, nopirkts menedžeris. Tātad vietējie uzņēmēji, kuri paši